Ginter, ko tu domā par fanu servisu? Un saki godīgi. Jā. Ja pagājušajā reizi video mēģina aizlocīties. Es nezinu. Ko tu nezini, tev patīk vai nepatīk? Nekā nevar atzīties. Nu kā, nu ja tev nepatīk, tad viņš teikt, nu nē, tev patīk. Ja patīk, vai teikt, jā, ok. Nē, tad viņš kautrēt. Tikai nē, vai jā. Jā, nē, vai jā, vai pa vidu. Ja tu būtu vairāk ceļi, viņš paņem to vainu. Vai kaut kā pa vidu, man viņš... Dažreiz patīk, dažreiz nē, vai vairāk nē? Dažreiz jā, dažreiz nē. Jā, nu šis ir tā ļoti izvērīgi. Viņš tāpat kā video negrib atrodēt. Žadate? Man galvenokārt nepatīk fans servis. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc es varbūt nenoskatos. Bet arī atkarīgs no tā, kāds fans servis. Jo, pieņemsim, es īsti nepanoju skatīties uz mazu meitiņu apakšbiksēm, bet parāda, pieņemsim, tā kā sportsēm, mēs parāda muskuļus, tad labi, okei, tur es tevi tas... Man ir nevienmēr, tāpēc, kas varbūt par daudz, tas tā, nu, ļoti, ļoti maz, bet vairāk nē nekā jā. Man arī varētu teikt tāds atkarībā, cik traki viņš ir, jo, ja aiziet ir pilnīgi visa anime tieši tam, nu tad ir tiešām nepaldies. Es eju uz nākamo. Un ja tas ir viss tikai uz meitenēm, ka nav tie muskuļainie vīrieši.